No skices līdz pāri svētkiem ir patiesībā stāsts par to, kā liela ideja lauž sev ceļu cauri krīzēm, cauri negribēšanai vai nespējai. Jo šī lielā ideja satur sevī vertikāli, gan arhitektoniskajā formā, gan arī tās saturā. Es domāju, ka Latvija beidzot iegūs ievērību, kad Latvija ļoti grūtā laikā un ar lielām grūtībām būtu uzcēlis tādu biblioteku, kam nebūs neviena līdzīga tuvākās valstīs. Mēs būsim izcils piemērs, kā jābūvē Nacionālās bibliotekas. Mēs esam saņēmušies uzcelt atkal tādu pieminekli paši savai zemei, savai kultūrai, savām grāmatām. Un man bija tik lielas bailes, vai mēs tiešām viņu tomēr beigās uzcelsim. Jo bija jau tāda laika, kur bija diezgan grūti to pieminekļu ideju turpināt. Jo daudz tajos grūtajos laikos, daudzi tautieši domāja, ka tas varbūt nav tas mirklis. Bet jūs ziniet, tas ir tā, ka gaidīt vien bērnu. Neskat, tas īstais mirklis ir to bērnu gaidīt, ja tu viņu tā nevar. Tagadējos laikos jau var noplānot, bet senos laikos tas tā nebija. Bon, nu katrā ziņā tā, ka tā biblioteka beidzot tomēr top, un tagad viņi ir jau tik tāļi, ka viņi būs, un par to mēs varam ļoti lepoties. Es domāju, ka ar to vēl viss nav beidzies, jo mēs tagad ejam tajā fāzē, kad Latvija patiešām ir savu mājasdarbu izpilda, tā teikt, jo šī biblioteka tiek celta un jau tuvojās celtniecības noslēgums. Un šobrīd mēs ļoti daudz strādājam pie tā, lai arī iegūtu varbūt arī tādu materiālāku starptautisku atbalstu un tādas pazīmes pastāvkama, ka ir iespējams mums sadarbība ar mūsu bibliotekas atbalsta biedrību un sadarbība ar UNESCO. Mēs līdzīgi kā Aleksandrijas bibliotekas gadījumā strādājam pie tā, lai dalību valsts katra varbūt savā veidā varētu nākt ar savu materiālu atbalstu, citu tehnoloģijas, citu ar informācijas resursiem, krājumiem, grāmatām, citu varbūt kādu aprīkojumu varētu dot un tā tālāk. Tā kā es uzskatu, ka šī ir bijis ļoti vērtīga palīdzība, vērtīgs atbalsts. Nu, to mēs redzēsim, ko mūsu bibliotēka stāstīs par mums pasaulē, jo gaismas pilis var uzbūvēt nescik, bet mums ir jāiemācās gaismā dzīvot un gaismā pastāvēt. Tas visvairāk būs mūsu jautājums, nevis vienas betona būvas jautājums.